Zelta padoms ir domāt, ko runā. Tas ir, manuprāt, jau mūsu folklorā jau zināms, ka runāšanā ir sudrabs un klausīšanās ir zelts. Ja, kā prezidenta kungs teica, vajag ievērot mutes disciplīnu. Mutes disciplīnu, jā, un tas gan, protams, neaizsargās no rakstveida problēmām, jā, bet nu, tā doma tāda, vajag domāt un tad vajag paust. Jo bieži vien šīs lietas mēs redzam, ka ir kaut kāda izteikuma bijuši, tie pat varbūt ir pateikt kaut kādā tur emocija uzplūdos un retāk tas ir tad, ja tas ir noticis tā ļoti apzināti tur ar tādu nodomu, lai apmelotu kādu vai celtu neslavu. Un tur jau pat, tas pat var krimināla atbildība var iestāties, ja ir kāds ar nodomu to darīs. Have you not seen my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching.